Šajā video es tev parādīšu, kā tu vari iespējot opciju, kad saņemtie kontaktformas dati aiziet uz tavu e-pastu. Sākumā atrodi lapu jeb kontaktformu, kuru es izveidojis, un spied uz pogas labot formu. Tālāk redzēsi, kad ir poga formas iestatījums. Spied uz pogas un redzēsi ķeksīti sūtīt aizpildītās formas uz e-pastu. Ja ķeksīts būs ieķeksēts, tas nozīmē, ka tu saņemsi turpmāk e-pastu katru reizi, kad tavā mājaslapā tiks aizpildīta konkrētā forma. Ja tavā mājaslapā ir vairākas formas, tad šī darbība ir jāatkārto katrai no formām. Tālāk spied saglabāt un tas arī viss.